dārgie draugi, pēc ilgāka laika atkal esmu uzaicināts šeit, Brīvības studijā, pa ko man, protams, ir prieks un paldies ielūdzējiem. Pašo laiku, jāteic, visai gājas skarbi, bet varēja būt tā, ka arī nebūtu man vairs iespēja šeit nākt, bet tomēr es esmu tātad, tā ir jābūt. Un kā jau tas pats nosaukums liecina Brīvības studija, un šodien parunāsim mazliet par vienu no brīvībām, un par vienu no viņas tādu pusīti, kas faktiski ir ceļošana. Un es domāju, ka tā brīvība jau ir katrā cilvēkā, un tas, kas savukārt tā ceļošana, varbūt ir viena no brīvības alku izpausmēm, jo cilvēks vienmēr grib izlausties no kaut kāda savu stereotipu gūsta un kaut ko paplašināt savu redzesloku un tā tālāk un tā tālāk. Un es domāju, ka varbūt ir cilvēki, kuriem tas nav vajadzīgs, bet man tas ir bijis vajadzīgs vienmēr. Un šodien es gribētu jums pastāstīt vienu savas dzīves epizodi par kādu ceļojumu, kurš vairs nav iespējams. Teiksim tā, godīgi sakot, nevienu ceļojumu jau tā viens pret vienu nevar atkārtot, jo, kā saka, divreiz uz vienā upē nevar iekāpt. Bet ir situācijas un ir pagājis laiks, kas ir izmainījis visu. Un ir vietas, kurās ir būts un kuru vairs nav, vai arī viņas ir pilnīgi mainījušas savu statusu. Kā tas sākās? Sākās ar to, ka man vienmēr ir paticis būt pionierim, bet ne tādā nozīmē, kā bērnam ar sarkanu kaklautiņu, bet kā pirmatklājējiem, jo ir, kā zināms, ir pionieri, kolonisti. Man patīk būt pionierim un būt tur, kur ne tikai es nekad neesmu bijis, bet kur arī varbūt cilvēki nav kaut kā vismaz... Vismaz pazīstami cilvēki nav bijuši vai vismaz nav dzirdēts. Un tad jau senos laikos es stāstīšu jums par seniem laikiem, kurus tā vispār pieņemts ir dēvēt par padomu laikiem, jo šodienas gaismā tie ir absolūti ekskluzīvi ceļojumi. Un man patīk atrast kartē, kā nebija jau to, teiksim, Google Map un tāda internets, teiksim, datora nebija, un tad viss bija kartēs. Man patīk atrast kaut kādu mazu, vai nu tālu, vai nu maziņu kaut kādu apdzīvotu vietu, vislabāk ar eksotisku nosaukumu. Un man vienkārši vilināja tas, un es domāju, kā tas ir tur nokļūt. Un es bieži vien tā arī izvēlējos savus ceļojumu galamērķus. Un viens no tiem, kur es sāku braukāt regulāri, bija aiz Ziemeļa polārā loka, tāda pilsēta Vorkuta. Vorkuta daudziem asociējas un raisa tādas visai nelāgas asociācijas un jāteic arī pamatoti, tādēļ, ka to sāka, tur bija Vorkutlaks, un to sāka būvēt polīti ieslodzītiem. Bet kādēļ es tur sāku braukt? Tajos laikos bija ļoti viegli uzņēmīgam cilvēkam kaut ko piepelnīt. Diezgan pat pieklājīgi. Un es savukārt, ja man draugi, varbūt viņiem interesēja vairāk tā materiālā puse, kā tas biznesa puse, man atkal tas bija veids, kā es varēju realizēt tos savus ceļojumus, un pabūt kaut kur. Kādēļ Vorkut, un kādēļ es polārā loka, un kādēļ es tur tik bieži braucu, tas bija biznes. Citur veda ziedu stirgot, un tā cena atšķirība bija milzīga. Bet es arī to darīju, bet vēlāk jau nācās tur pabūt, izmantot šo klimata atšķirība. Ja teiksim, maijā šeit ir zied ceriņi un jau pienenes zied un zaļa zāle, tad aizlidojot uz turieni, tā ir 67. Paralēle, tad tur ir vēl sniegputeņi un ziem un sniegs. Tā es savukārt nonācu tur daudzas reizes,
Protams, ka tas bija ekonomiski izdevīgi, jo Vorkutē jau nebija tikai politi ieslozīto kaut kādu tur, nu, nometinājumu vietu. Tā bija arī ārkārtīgi nozīmīga ogļu iegūves vieta. Un ogļrači tur sakarā ar to, ka tas ir nu, ļoti skarbi apstākļi, ziemeļi, ļoti labi pelnīja. Nu, jā, toreiz tad minimālā alga bija 80 rubļi, nu, tāda ļoti laba bija 300, tāda, tur viņi pelnīja 1000. Un, protams, ka tas darbs bija skarbs, apstākļi skarbi, bet viņiem bija milzīga alga un ļoti gari atvaļinājumi. Tad viņi brauca, ļoti, starp citu, bija ļoti daudz ogļrači no Ukrainas, un nu, kā saka, toreiz tāda nekāda problēma nebija starpnacionālo. Un tad viņi ceļa uz turieni nav, bija tikai dzelzceļš un avio satiksme. Nu, tad viņi vasaras sākumā atvaļinājums sāka ar to, ka lika savas mašīnas līdz platformai, uz dzelzceļa platformas, brauca līdz, es aizmirsu, nu, var sakot, pirmai apdzīvotai vietai, kur sākās ceļš. Nu, tad viņus ņēma nost un tālāk brauca jau uz dienvidiem ar savām automašīnām. Nu, un tā kā, nu, tur pabija daudz, protams, ka tur bija eksotiski, nu, tur nebija smuki, bieži vien uz pavasara pusi skats bija pat diezgan drūms, sniegs bija nevis balts, bet melns. Un nu, cilvēki tur, tie puteņi, ja, nu, mēs tā varbūt pieraduši sniegputenis, un mums liekas, ka nu, ir gals klāt. Bet tur ir tā, ka, teiksim, gadās tādi puteņi, ka, ja mašīna apstājas, viņi ieputina. Vai arī mums savu laiku gadījās ar draugu. Regulāri īrējām pilsētas nomalē tādas barakas tipa nu, mājā istabiņa, kad, nu, kad tur apstājāmies. Ja? Un tagad mēs vienreiz pavasarī jau mājā aizbraukuši tur, un tur jau ir gandrīz jau tūlīt būs polārā diena. Un mēs aizējām uz tām barakām un staigājām, nu daudz reiz esam tur bijuši, un staigājām, un viss ir mainījies, un tāda diezgan tāda, nu, es neteikšu, ka panikas sajūta, bet tad diskomforts rodās, ka tu zini, ka tu esi pareizi, bet atnācis, ka tu nu, neesi apmaldījies neko, bet nekā nav, un viss ir citādāk. Un izrādās, tad mēs ieskatījāmies, ka no sniega, tur, ko mēs staigājām, tādi skursteņi lien ārā. Izrādās, tas viss barakas ir ieputināts. Un uz ārdurvīm ir izrakti tādi, nu, lejup jākāp tā kā pagrabos pa kāpnītēm, ja, tādi izrakti tuneļi. Tādēļ arī tur, nu, māju ārdurvis varās uz iekšpusi, jo bieži vien gadās tā, ka, ja vakar aiziet gulēt, no rīta vairs no mājas nevar tikt ārā. Un tad, nu, man tur tā kā, tā piedzīvojuma alkas jau nespēja vairs apmierināt, tā Vorkuta. Tur gāja labi, tur biznesa gāja labi, tur apkārt bija 14 apmēram šahtas, kurām savukārt šīm šahtām apkārt izauga ciematiņi. Nu, ciematiņi tas ir ar bērnu dārzu, ar dažādām ar klubiem, un nu, dzīve sita augstu vilni. Nu, protams, ka cilvēkiem bija nauda, un mums tas bija atsaukārt izdevīgi, un tā mēs tur braukājām. Bet tad es sadomāju, es ieraudzīju vienreiz kartē, tad maz aplīti virs Vorkutas ziemeļu, tā kā, nu, ziemeļu austrumu virzienā. Un tas saucās Halmerju, kas no ņēncu valodas nozīmē, nu, tam ir kaut kāda diezgan nesimpātīskas tās, nu, saistība ar nāvi. Vai nāves ieleja, nāves līdzenums, vai vieta, kur... Un viņi tur surien, tā kā gādājot mirušos, vai kādreiz to darījuši, ja, un tā, nu, var sakot, tāda mītiska vieta, kurā izrādās šķiet 40. Gados atklāja ģeologi ārkārtīgi augstvērtīgu ogļu ieguves vietu, un ar laiku
viņi sāka tur, nu, tas ogles iegūt, īpaši nozīmīgi tas kļuva otrā pasaules kara laikā, ko Krievijā un postpadomju telpā sauc par Lielo Tēvijas karu, kad Luganska, Doņeska tur bija okupētas no Vācijas armijas, un, pēc, un savukārt tātad attiecīgi Krievi nevarēja dabūt tur ogles, nu, padomju armija. Nu, tad tas ogles nāca no ziemeļiem, un, un tam bija milzīgi, nu, tāda strateģiska nozīme. Nu, un, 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 un jāatzīmē vēl, ka tur bija ļoti augstvērtīgas tās ogles, nu, ar kaut kādu tur īpašu kvalitāti, tieši no, tajā, no, no tā Halmerju. Nu, un es nolēmu uz turien aizbraukt, bet, kā zināms, ziemeļi, tie bija pārbāsti ar armijas bāzēm. Tātad, nu, jā, padomju armijas bāzēm. Un slēgta zona. Bet, nu, man tās piedzīvojuma malkas bija lielas, un vēl viens man tāds, varbūt, drusku smieklīgs stimuls bija tas, ka es gribēju atrast vietu, kurā nav bijuši, pabijuši leiši. Jo leiši ir, nu, tik uzņēmīga tauta, un, es domāju, daudzi būs ievērojuši arī mūsdienās, ka viņi ir praktiski visur. Bet es gribēju viņus... no tā teikt, pārspļaut. Un kādā maija dienā, kad šeit pilnās parā ziedēja ceriņi, viņš salauza, sakrāva kastēs, daudz jautā, kā var aizvest, jo viņu pirst, nu tā viņus apvītina, aizved, nu pēc tam viņi, kas saka, viņi ļoti, pēc tam atzirda viņus tur tajā otrā galā, jā, un tad viņi kādu, varbūt, dienu nostāv un tad nobirst. Bet viņi ļoti smuki smaržo, un ziemeļu cilvēkiem viņi ir izslāpuši pēc ziediem, pēc smaržām, jo vasarā tur ir tundra, ja? Tundra tas ir, nu, gandrīz nekā nav, tur koku nav, ja tur kādi. Un ziedi tur ir, bet viņi nesmaržo. Un savukārt, ja tu aizved smaržīgas ziedes vai smaržīgas ceriņas, nu, tad tas viņus ārkārtīgi tur iepriecina, un, un viņi tur pērk un dāvina viens otram, un tā tālāk. Nu, protams, parasti mēs darījām kaut kādās tur svētku dienās to, lai, lai, nu, kas saka, lai tas biznes būtu sekmīgāks. Bet šoreiz aizbraucu vienkārši tāpat. Nu, un man tagad tās kastes ar, ar, ar ceriņiem, un es domāju, nē, es negribu Vorkutā vairs, es gribu aizbraukt uz to Halmerju. Aizbraucu uz staciju, vai aizgāju, ne, es neceros, un tagad problēma. Lai tiktu Halmerju, ir jābūt vai nu tur pierakstītam, vai nu jābūt komandējumam uz turieni. Man, protams, nebija neviens, ne otrs. Es vienkārši palūdzu biļeti nopirkt kādam cilvēkam stacijā. Nu, viņš man nopirka. Nu, sagaidīt vilcienu, kāds tur vilciens, divi vagoni. Pa ceļam tur ar vienu cilvēku runājos, viņi saka, bet tu tikai... Ja gadījumā robežsargi pārbaudīs vilcienu, nu, pasažierus, tu nerunā, jo tevi akcents var nodot, un viņi var nodomāt, ka tu esi spieks. Nu, es domāju, es nosmējos, es saku, nu, ko tad viņi darīs? Viņi tevi visai var izsēdināt ārā. Es paskatos pa logu. Nu, tā perspektīva man galīgi neiepriecināja, jo, nu, viņi bēdīgi. Jo apkārt, nu, cik tālu acis redz, tā ir tundra, un starp citu tur beidzās arī, un tālumā ir Urālu kalni beidzās, jo tur ziemeļu Urāli, un faktiski visa tā milzīgā Urālu kalnu grēda, kas sākās Krievijas dienvidos un, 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 un aiziet uz ziemeļiem, ja, un atšķir Sibīriju no Eiropas daļas, tās, tā tur arī tās auspara polāriem Urāliem, un viņi tur beidzās. Nu, es domāju, nu, ko es darīju, ja man tur visām tām kastēm izsēdās ārā, man tur, nu, nu, bēdīgi būs. Bet par laimi neviens, kā saka, ne ar vienu nebija jārunā. Man šķiet, ka pat biļets nepārbaudīja. Un es aizbraucu laimīgi uz to Halmerju. Nu, ko, tas bija vakars, jā, atradu viesnīcu. Nu, jā, un tas, tas vilciens, nu, protams, bija tie divi vagoniņi, nu, ļoti ekstrēmi, tur, tur dažiem bija, tur, tur daži logi izsist, tur iekšā pīpē, un, un, nu, tāda, tāda ļoti, ļoti brīva atmosfēra. Nu, un aizbraucu
tātad galā aizēju uz viesnīcu, ieju tajā, nu, kur tiet administratora talete un tāds viss tas foajē, un tur sēž, nu kad zem desmit, nu veči, un spēlē kārtas, ar tur piepīpēts viss. Nu, sasveicinājos, labvakar, un nonstāvu. Es teiktu, kur administrators? Viņi saka, izgāja kaut kur, tu pagaidi. Nu, es teiktu, es stāvu. Beigās viņi saka, nu, ko tu stāvi? Ej numuriņā un guli. Nu, es biju noguris, nu, tomēr tāds drosiņi bija tas stresiņš. Es domāju, man noķers, nenoķers, izsēdinās, neizsēdinās, ar ko tas viss beigsies. Tomēr aizliek tā zona. Nu, es aizgāju, iegāju numuriņā. Noģērbos ielīt gultā, saldi aizmigu. No rīta pamodos, saģērbos, izgāju ārā, administratori, kā nav, tā nav. Nu, es paņēmu savus kastus un aizgāju. Nu, tas nozīmē, viņi pat nevarēja iedomāties, ka tur kāds var ierasties, jo tos, ka, nu, kas dodās tur komandējumos, viņiem jau iepriekš, tā kā, krieviski viņam bija tā broņēšana tāda, ja, tad rezervācija, viesnīcas rezervācija. Bet tā kā viņiem neviens nebija rezervējis, tad viņi vienkārši nevarēja iedomāties, ka kāds varētu viesis ierasties un gribēt tur pārnakšņot. Nu, tas tā, faktiski pirmo reizi man tāds, laikam, arī pēc tam nekad nebija tā noticis, ka es varētu pārnakšņot viesnīcā, ieiet un iziet neviens nemanot un un neredzot, bet jāteica tā, ka pēc tam, kā es uzzināju, tur būtībā dzīvoju darba cilvēki, un viņi bija tik jau tā kā saliedējušies, ka tur pat durvslāgā neesot slēguši ciet. Nu, tā kā pie mums stāsta kādreiz vietām ir bijis, ja? Jo nu, viss viens un otru pazīst. Nu, tā vēl nesen šķiet Islandē ir bijis un tā. Nu, tur arī tas pats, saka, tur vienkārši svešu tur nav un nebija, ja. Nu, lūk, nu, un es aizgāju uz to centrālo vietu, atradu kaut pie kaut kādu veikaliņu nostājos, un tagad domāju, nu, tagad es pārdošu savus ceriņus, kurus tīri labi pirka Orkutā, bet, nu, Halmerju ir apmēram 70 km vēl uz, nu, kā es teicu, uz ziemeļu, tā kā austrumiem šķiet. Jā, nu, vismaz uz ziemeļiem noteikti. Un aiz Halmerju vairs tur apdzīvot vieta, nu, praktiski nav. Tur jau ir ziemeļa ledus. Saka, okeāns pavisam netālu un tālāk jau ziemeļa puls. Nu, protams, tas pilns piebās ar tām armijas bāzēm. Nu, lūk, un es nostājos pie tā veikala un attaisu savus kastus un piedāvāju cilvēkiem ceriņus, kā viņi brīnījās, nāca un... Un smaržoja, un smaržoja, un neviens nepirka pilnīgi, es nepārdevu nevienu buķeti, tos ceriņus. Kādēļ? Ne tādēļ, ka viņi būtu skopi, vai tādēļ, ka būtu dārgi, vai tādēļ, ka viņiem, bet nebija ieraduma. Vienkārši, viņiem vienkārši, nu, nebija tur, nu, kā mēs sakam, nu, īstu ziedu, jā, dzīvu ziedu, jā, un viņiem līdz ar to pilnīgi nebija nekāda ieraduma viņus pirkt vai likt vāzē vai arī dāvināt. Viņi tikai brīnījās. Nu, lūk, nu, tā es drīz vien sapratu, ka nav ko darīt, un jau vāķījos projām, kad viena sieviete pienāca un man vienkārši nošokēja, viņa teica, es atceros, te pirms vairākiem gadiem arī bija atbraucis viens lietuvietis, bet arī pastāvēja un aizbrauca. Un tā es mans, kā saka, sapnis mērķis nepiepildījās pabūt tur, kur nav bijis neviena lietuvieša. Bet, nu, es pieļauju, ka, es nezinu, varbūt kāds no maniem skatītājiem tur ir bijis, jā, tas būtu interesanti komentāros to redzēt, bet es pieļauju, ka latvieši tur nav bijis daudz, tie varbūt vien retais tur ir nokļūs, un vairs nenokļūs, jo laika mainījās un iekārtas mainījās, nu, ja teiksim tā,
Man jābūt ir objektīvam, es negribu varbūt tur, teiksim, politizēt šo stāstu, bet bez tā jau, nu kā, nu, atsliesnieku skatījums ir skatījums, jā. Nu, ja toreiz, teiksim, kaut ko būvēja, jā, tad pēc 90. Gadiem viss sāka iet uz otru pusi. Un ja kādreiz tur tajā pašā Halmerju bija kādī 20, nē, piedodiet, kad 7000 cilvēki, ja, nu tad uz šodienu tur ir nule. Kas notika? Notika tas, ka 90 kaut kur ap 3. Gadu nolēma šo ciematu slēgt, jo šīs šahtas ogļu iegūst nerentabilitātes dēļ. Ja kādreiz tā bija, nu, tā plānveida ekonomika, jā, kur faktiski mērķis bija apmierināt cilvēku vajadzības, tad nomainoties iekārtai, par mērķi kļuva peļņa. Jā, un tās pārējie, nu, tie sociālie, teiksim, faktori, nu, tie kļuva otršķirīgi. Nu, lūk, un kļuva nerentabli, un Krievijas valdība nolēma šo ciematu slēgt. Izrādījās, ka tas nav tik vienkārši, jo cilvēki negribēja to pamest. Viņi tur bija iedzīvojušies, viņi tur bija strādājuši, un viņiem tur bija dzimuši bērni. Un faktiski, nu, dzīves daļa. Un nācās pat pēdējos, kas īpaši spītīgi izrādījās, nācās pārcelt uz labākām, uz siltākām vietām pilsētām piespiedu kārtā, un tika piesaistīts OMONs. Tas ir latviešu valodā, tas būtu, nu, spēc dienests, spēc spēki. Nu, lūk, nu, tad ar viņu palīdzību, nu, tad viņi tā kā atbrīvoja šo Halmerju no cilvēkiem, un ironiskā kārtā pagāja vēl daži, ka tad tā kļuva, nu, pa tādu spoku pilsētu. Nu, protams, visas komunikācijas tika atslēgtas un tā tālāk, un tur kļuva neiespējami dzīvot, lai gan ir ziņas, ka vēl nākamajā gadā kā 300 cilvēki tur atgriezās un mēģināja, bet, nu, protams, ka tas bija tāds izmisuma, varbūt solis, tam nekādas tur nozīmes nebija, jo īsti, nu, ja darba nav, nekā nav, nu, vispār nekā, vienkārši viss augstums un tukšums, jā, nu, tad arī viņi vairs tur nedzīvo. Nu, un ironiskā kārtā, sakot, ka laikā kaut kur ap 0. Gadiem, Krievijas armija tur iekārtoja mācību poligonu. Un dziļi simboliski ir tas, ka kādu mācību laikā kaimiņvalsts prezidents ar strateģisko bumbvedēju, no strateģiskā bumbvedēja, izlaida pa Halmerju kultūras namu 3 raķetes. Internetā var atrast šī nav slepena informācija, šī ir visa internetā atrodama informācija, nu, es vienkārši tā kā nodrošinos ar to, ja kāds man kaut ko pārmetīs, ka es tur kaut kādus izpaužu kaut kādu informāciju, bet nē, tā ir brīvi pieejama, un ja kādam interesē, var pastīties. Bet katrā ziņā man raugoties, nu, jūs varat iedomāties, kā man bija raugoties uz šīm jauno laiku bildēm, ja, kādreiz plaukstoša vieta, kur kūsāja dzīvība un skanēja bērnu smiekli, ja, un tagad pa viņu laiž raķetes, kļūst par poligonu. Es domāju, ka tas ir dziļi simboliski. Arī Latvijā ir tādas vietas, es esmu bijis, nu, viena, nu, kas man ļoti iespaidoja, bija Višķi, kur ar katra, nu, vai katra otrā, vai katrā trešā māja ir bez logiem un tukša pamest, un lielais Višķi Sohots tehnikums ir arī ir tikai šķiet no daudziem milzīgajiem korpusiem, tur strādā tikai, nu, ir pie dzīvības tikai viens. Es tur braucu, un tur varētu trillers uzņemt un kaut kādas apokaliptiskas filmas. Un tādu vietu ir daudz, ne tikai Latvijā vai Krievijā. Krievijā tas vienkārši ir lielākos mērogos, bet es domāju, nu, tā tendence urbanizācija un populācijas samazināšanās ir visā pasaulē, un par to nebūtu jābrīnās.
Bet, nu, lūk, par to Homer U, tad, ja kādam interesē, atrodiet internetā bildītas, jā, un tā ir viena vieta, uz kuru, kā saka, ir bijis ceļojums, bet vairs ceļojums nav iespējams. Uz Vorkutu vēl var aizbraukt, tagad tur esot pat gāzes, Gazproms, šķiet, būvējot naftas vai gāzes vadu, ir uzbūvējis arī ceļu, nu, tādu, tie ceļi saucās Zimņiki, ja, nu, tā kā ziemas ceļi, ja, iesaldē viņus, jo tur mūžīgais sasalums, bet it kā tur vajagot caurlaides, lai ar mašīnu aizbrauktu, nu, var aizbraukt uz Vorkutu ar vilcienu vai ar lidmašīnu, bet tas ir tāds ceļojums tiem, kam varbūt nevis nostaļģija dzen, bet varbūt nu, tāds kaut kas, kuri saskata arī, kuriem interesē, kā tad bija. Tu tā kā iekonservējies laiks ir, jā. Un arī Vorkut tiek pamesta, ja tur kādreiz bija pār pa 200 tūkstošiem iedzīvotāji, tagad esot jau ap 70, un tas pēc internetā pieejamās informācijas, jo, kā, nu, es tur neesmu jau savus vairāk kā 30 gadus bijis. Bet, nu, es pastāstīju jums šo ceļojumu, Homer U, ceļojumu uz pasaules malu, kurš vairs nav iespējams. Paldies, ja kādam bija interesanti, man par to prieks, un jā, un izmantošu iespēju, cits svin, citi ne, bet 8. marts tuvojas rītā ir, un es domāju, ka svētki nekad nav pa daudz, un es apsveicu sievietes, lai jums jauka diena, daudz prieka, mīlestības dzīvē un brīvības, protams, brīvības no daudz kā, kas mums grib to brīvību ierobežot. Paldies jums, ka skatījāties. Viss gaiši.